Labdien visiem, kas mani skatās. Tie, kas mani nezina, mani sauc Sarma. Un divos vārdos par mani. Es darbojos projektā, tātad, kas ir saistīts ar, varētu teikt, dāvināšanas procesu. Un šī dāvināšanas procesā mēs varam palīdzēt ļoti daudziem cilvēkiem visā pasaulē, un tajā skaitā arī paši sev un savai ģimenei tieši finansiālā ziņā. Kā tas izskatās, es jums mēģināšu tūlīt parādīt ļoti īsi, nu es teikšu tā tiešām prezentāciju uz salvetes, ja, jo es neiedziļināšos pašā būtībā, lai izskaidrotu tieši pa soļiem, kā tas strādā, bet es gribu parādīt taisni šos te kustības līmeņus, kā mēs kustamies algoritmā, jo pamatā ir matemātisks unikāls algoritms, kas mūs tātad ved no viena līmeņa uz otru līmeni. Un tie, kas izsaka vēlmi un tiem, kam tas ir interesanti, tie var pievienoties. Un kā to var izdarīt, es tūlīt mēģināšu jums ātri izstāstīt. Dodiet man 1 sekundi. Es domāju, ka vieglāk būs parādīt uz slaidiem. Tā, vienu momentu. Mēs tūliņās uztaisīsim tā. Pirmām kārtām mums vajag uzlikt prezentāciju. Tā, un es noņemšu nost sevi, jo mani te dotā momentā vairs nevajag. Mums ir vajadzīgi tikai tātad slaidi. Tā, nu jauki. Tagad tā tad iesim cauri visam algoritmam ļoti ātriem soļiem. Nu, tā tad I am Ubuntu Love. Tā saucās šī te platforma, šis te mūsu varētu teikt klubs, kurā tā tad kopā darbojās cilvēki ar vienādiem uzskatiem, ar vēlmi palīdzēt citiem un arī paši sev. Iespēja baudīt to, ko piedāvā šī kopiena un darboties tajā ir iespējams tikai un vienīgi ar personīgu ielūgumu. Jūs nekad neatradīsiet nekur, nevienu linku, kur jūs varēsiet noreģistrēties. Jūs varat iekļūt šī kopienā tikai pēc individuāla ieteikuma un jums speciāli izveidota reģistrācijas linka. Tā, iesim tālāk. Pāris vārdos, kas tad vispār ir Ubuntu? Nu, pati šī filozofija ir ļoti, ļoti sena. Jā, gadsimtiem sena un nāk no Āfrikas. Līdz mums atnāca šī filozofija janvāra mēnesī tieši no Āfrikas, bet dotā momentā, tā kā mēs, eiropieši, mazliet tomēr atšķiramies mentalitātes ziņā no Āfrikas cilvēkiem, tad dotā momentā, jebkuru dienu mums atverās pilnīgi jauns algoritms, kurš ir izveidots vairāk tātad Eiropas valstīm piemērotāks, jā, un ir arī ņemti vērā visi plusi un mīnusi, kas bija tātad algoritmā, ar kuru mēs strādājām sākot no janvāra, jā, un es domāju, ka tiešām būs ņemts vērā absolūti viss, lai pēc iespējas vienkāršāk cilvēks, kurš pievienojās mūsu kustībai, varētu tātad virzīties šī algoritmā pareizi, viegli, bez stresa, bez satraukuma un baudīt to, ko algoritms piedāvā, saņemt šo te palīdzību, ja? Un tātad kustība pati pa sevi apvieno cilvēkus, kuriem patīk palīdzēt citiem, kuri ir gatavi palīdzēt citiem un tā veidā arī paši saņem tātad pretī šo palīdzību. Šī palīdzība notiek finanšu veidā un tās ir dāvanas, dāvināšanas, šī ir dāvināšanas platforma, jo dāvanas ņemt,
un dot ir atļauts jebkur, tas ir ar likumu atļauts, jā. To bieži izmanto politiķi savās priekšvēlēšanu kompaņās, un tā kā dotā momentā mēs zinām, kad visur pasaulē ir tātad šīs te, ekonomikas augšupējas un lejupslīdes, jā, tad, protams, jebkurš cilvēks var izmantot šādu te veidu, kā uzlabot savu finansiālo stāvokli. Un tas ir absolūti likumīgs jebkurā valstī. Nu tā, šis būs ļoti īsts ceļvedis dāvināšanas algoritmā, un es tiešām parādīšu tikai pašu algoritmu, pašus galdus, kādi ir līmeņi un kādas ir tātad dāvanas, kurā līmenī, jo viņas ir atšķirīgas, katrā līmenī ir tātad atšķirīga dāvanu summa. Ja? Nu, lūk, un tātad, kas notiek, ja jūs esat izlēmis stākt darboties ar mums kopā, un tātad, lai sāktu, jums ir tāda iespēja, algoritms sāks darboties no bronzas līmeņa. Bet tā kā mums sākot no janvāra radās jau pieredze, kā darbojās šāda veida algoritmas. Mēs sapratām, ka ļoti daudz cilvēkiem nav vienkārši uzdāvināt $100. Lai ar tā nav liela summa, bet viennozīmīgi tā ir reāla nauda. Tad šī jaunajā algoritmā mēs piedāvājam variantu, ka cilvēkam būs izvēles iespējas. Viņš varēs sākt arī ar starta galdu, tā saucamo uzkrājošo galdu, kur jūs varēsiet sakrāt šo sīvi. Jau finanses viņi var startēt no bronzas vai startēt abos divos. Pilnīgi brīva izvēle katram, ja? Nu, kā tas patiesībā izskatās, ja? Tātad pirmām kārtām, pirms jūs pievienojaties šai te kustībai, kā kustībai, jums ir jāsaprot, ka mēs neesam finansu konsultanti, un šī noteikti nav kompānija, un šeit nekad nebūs tātad šis te princips, ka jūs pārskaitat naudu uz kaut kādu kompāniju, ieguldat un tad gaidat procentus, ja? Tā ir saucamais pasīvais ienākums. Jā, šeit ir iespējams pasīvais ienākums, bet vispirms ir jāizdara konkrētas lietas, jo šī ir kustība, šī ir virzība, un jebkurā kustībā tā tad ir jābūt kaut kādai kustībai. Zemā guloša akmens arī ūdens netek, ja, un tieši tādēļ ir jāsaprot, kad ir arī noteikumi, lai jūs virzītos šinī algoritmā. Tātad pirmais, kas jums ir jāsaprot, vai jūs esat gatavs uzdāvināt dāvanu, finansiālu dāvanu cilvēkam, ko jūs nepazīstat, jo jūs nekad nezināsiet cilvēku, es pieļauju, nu, varbūt arī, ja nu viena valsts robežās jūs sākotnēji pazīsiet cilvēku, kas ir leģendas statusā, tātad dāvanu saņēmējs, tad vēlāk jūs noteikti nepazīsiet, jo tas ir tomēr globāls projekts, jā, mēs strādājam ļoti daudz valstīs un var gadīties, ka cilvēks ir pilnīgi nepazīstams. Šeit nav nekādu risku un kādēļ, jā, es sākšu jums tātad rādīt ar pirmo ar tātad starta galdu, kur jūs varat sakrāt tātad startu, lai vispār sāktu bīdīties šinī algoritmā, virzīties uz priekšu. Ja? Tātad primārais, jebkurā no šīm līmeņiem, jebkurā šādā galdā, bilde ir absolūti vienāda, vienmēr būs tātad 8 dāvinātāji, būs 4 saucamie bilderi, kas tātad no ceļ un bīda, veido šo algoritmu, lai viņš varētu tātad pastāvēt un virzīties tālāk. Un tad ir gaids. Gaids ir gaidam, bet būtības būtu jābūt cilvēkam, kurš ir jums iedevis šo informāciju. Un viņš arī tātad jūs redzat, šeit ir divi viņa uzaicinātie cilvēki, sekotāji, un algoritms prasa, jebkuram tātad kustības dalībniekam ir jābūt diviem uzaicinātajiem. Šinī galdā, kas ir starta galds, vēl tas nav noteicošais, bet ja jūs gribēsiet iet tālāk uz bronzu, tad jau jums ir jābūt šie kvalifikācijai, jums ir jābūt diviem sekotājiem. Tādēļ es iesaku izmantot izdevību un sekotājus tiešām uzrunāt tad, kad jūs
esat šī starta galdā. Ja ir tā, ka jūs viņu pabeidzat un jums nav šo sekotāju, es iesaku neiet uz bronzu, bet atgriezties un iziet vēl kādu apli, tātad šī starta galdā, saņemot, tātad izejot no galda, jūs saņemat dāvanās $100, un tad, kad jums ir sekotāji, tad jūs droši, pievienojieties bronzas līmenim, jums ir kvalifikācija, jums ir divi sekotāji, un jūs varat tātad virzieties tālāk. Nu tātad, kā mums izskatās bronza? Kā jau es teicu, iepriekšējā galdā mēs sakrājām $100, un šeit dāvanas lielums, ar kuru jūs ejat iekšā šī te līmenī, un kur jūs uzdāvinat šim cilvēkam, ir $100. Kā tad notiek īstenībā šī dāvināšana, un kādēļ es saku, ka tas ir absolūti legāls un drošs process, jo nauda nestāv šī platformā. Šeit nestāv nauda. Šis algoritms ir redzams, un šis websites ir izveidots tikai un vienīgi, lai cilvēki varētu reālā laikā sekot līdz, kur viņi atrodas, kādos līmeņos, kādos galdos, un kurās pozīcijās. Ja? Un tādā veidā varētu ļoti caurspīdīgi redzēt algoritma darbību, ja? Bet nauda šeit nestāv. Tad, kad jūs ienākat jebkurā no līmeņiem, jebkurā dāvināšanas galdā, un jums ir jāpārskaita dāvana, tad jūs sazināties ar konkrēto cilvēku, Dāvaņu ņēmējs vienmēr ir tas cilvēks, kas ir vidū, un dāvanu devēji vienmēr ir tie 8 cilvēki, kas ienāk gar malām. Un vienmēr visos galdos būs 8 dāvanu devēji. Ja? Un tātad jūs sazināties ar šo cilvēku, kontaktējieties, izlemiet, kā ir vieglāk viņam saņemt, kā jums ir vieglāk nosūtīt, un jūs, vārdu sakot, no rokas uz roku pārskaitat šo te dāvanu, un tā arī rakstat, ka tā ir dāvana no tāda un tāda tātad niknēma, lai cilvēks saprot, kas jūs tāds esat, ja, un viņš redz savā kabinetā, ka dāvana ir saņemta, pārbauda savu maksājumu sistēmu, ieiet kabinetā un apstiprina, kad ir saņēmis dāvanu. Un tātad šī te galdā ir jābūt arī šai kvalifikācijai, lai jums būtu šeit divi sekotāji, ja jūs jau esat tātad bronzā. Un ja nu gadās tā, kad jūs beidzat šo līmeni un jums nav šo divu sekotāju, ja jums ir tikai viens vai jums nav neviena, to varēs ļoti labi redzēt, jo uz galda jūsu vietai būs tātad iekrāsojums, kas rādīs, vai jūs esat tātad kvalificējies vai jūs nesat kvalificējies. Ja nu ir kaut kāda apstākļa sanākuši, ka nu jums nav šo sekotāju, tad jūs neko nezaudēsiet, jo... Šie cilvēki, kas ienākot tātad šī mirklī galdā, redzēs, ka leģendai nav kvalifikācijas, viņi jums nepārskaitīs katrs $100, bet pārskaitīs 12,50, lai jūs saņemtu atpakaļ to summu, ar kuru jūs esat iegājis galdā, un par cik jums vēl nav sekotāji, lai jūs varētu iet otru apli un sagaidīt savus sekotājus, tā kā jūs neesat vispār spējīgi šeit neko zaudēt, ja? Jūs vienmēr saņemat to, ko jūs esat ieguldījis, un ja jūs izpildat tā, tad algoritma noteikums, jūs noteikti saņemsiet dāvanās daudz vairāk, tad, kad atstāsiet šo līmeni. Un ja jums ir tā kvalifikācija, jūs atstājat bronzu jau ar $800. Ejam tālāk. Tālāk ir silvers, tātad sudraba līmenis, jā, un šeit jau redzat dāvanas lielums ir palielinājies. Tie ir 400, un tieši tāpat kā iepriekšējos galdos, tātad dāvanu devēji sazinās ar leģendu un aizskaita 8 dāvinātāji leģendai 8 dāvanas, un izejot no silvera, jūs jau saņemat 3200. Es šodien nestāstīšu par atkārtotajām iespējām pievienoties šiem te līmeņiem, tas ir cita tēma, jā, kur mēs sīkāk visu izstāstam un parādam, bet šodien tieši ar kādām summām jūs ieejat konkrētajā līmenī un ar kādu summu jūs izejat no konkrētā tātad līmeņa. Ja skatāmies uz zeltu, tad ir tieši tāpatās, ja, ir 1600 dāvana, ko jūs aizskaitat tātad leģendai. Un vēl 7 cilvēki bez jums arī izdara to pašu. Tad, kad leģenda ir saņēmis savus 8 dāvanas, tad viņa savukārt iziet ārā no šī līmeņa ar 12 800.
Tā kā redzat, summas aug. Nākošais ir platīns. Platīnā dāvanas lielums sastāda 5000 dolāri, un leģenda saņem, ejot ārā no šī līmeņa, 8 dāvanas pa 5000, un tie jau ir 40 tūkstoši. Nu, 40 tūkstoši jau ir pietiekoši liela, tātad dāvanas summa, lai jūs varētu tātad sākt justies daudz tā kā stabilāks, jā, un brīvāks finansēs, tā kā algoritms piedāvā vēl vienu līmeni, un šis, es domāju, ļoti daudziem būs ļoti interesants, tas ir pēdējais, tā saucamies briljants, un briljantā tātad dāvana ir 20 tūkstoši, un izejot no briljanta, jūs saņemsiet 8 dāvanas pa 20 tūkstošiem, un redzat, kopā tas ir 160 tūkstoši dolāri. Nu, šeit jau es domāju, ka jebkurš, kuram ir tātad sapnis iegādāties īpašumu, vai varbūt, nu, vai mazums māju, vai mašīnu, vai aizbraukt ar ģimeni ceļojumā, varbūt atvērt biznesu, ko jūs tik ilgi esat sapņojis un lolojis, un jums nav bijis iespēja, jo bankām ir jāmaksā procenti, tad šeit, izmantojot šīs dāvanas, tā ir jūsu nauda, tas ir jūsu dāvanas, jūs varat to visu izmantot savā, tas ir, kā jūs to, uz to skatāties, tā jūs arī to izmantojat. Gribu jūs vēl pievērst uzmanību, tā kā es te nerādīju sīkāk, ko nozīmē tātad mūžīgie galdi, ja? Tad divos vārdos, kā tas izskatās, es mēģināšu jums izstāstīt, ja? Tātad, kā par piemēru, ņemot pēdējo līmeni, ja jūs pabeidzat tātad pēdējo līmeni un saņemat 160 tūkstoši, tad jūs varat iet atkārtoti šo te līmeni un atkal kādam cilvēkam uzdāvināt 20 tūkstošus, ja? Un jūs vienmēr, izejot ārā no līmeņiem, saņemsiet 140. Un neaizmirstiet to, kad jūs no savas kabatas izņēmāt vienu reizi naudu, tas ir tā, tad vai nu 12, 50, vai nu 100, tad, kad pievienojāties algoritmam. Pārējās dāvanas jūs padalījāties no tām dāvanām, ko jūs saņēmāt no dāvinātājiem, bet jūs viņus neizņēmāt vairs no savas kabatas, no sava maka. Redzat, šeit ir milzīga atšķirība, ja? Un tieši tas dod šo procesu, ja? Tik noturīgu, kad cilvēks var virzīties un saņem to atkal un atkal un atkal. Tātad jums ir jāizņem vienreiz no jūsu kabats 12, 50 vai 100, jābūt gatavam to uzdāvināt cilvēkam, kas ir leģenda, un otrkārt jums ir jādod iespēja, un mēs jums palīdzēsim. Izskaidrosim diviem jūsu draugiem, kuri arī vēlētos pievienoties šai te kustībai. Jā. Nu, lūk tā, tas ir ļoti īsi. Nu, vēl varu jums tikai tā kā pēdējo punktu pieliekot, parādīt, cik tas patiesībā ir ļoti vienkārši. Tātad, lai sāktu iet pa līmeņiem, jums ir vajadzīgi 100 dolāri. Ja jums viņu nav, tātad algoritms jums piedāvā iespēju viņu sakrāt. Tālāk jūs ejat pa līmeņiem no vienu uz otru, no vienu uz otru, un šī ceļā jums visu laiku paliek jūsu dāvanas. Jūs viņas ieliekat savā makā, savā kabatā. Ja? Un tad, kad nu, jūs esat nonācis līdz pēdējām līmenim, tad mēs atgriežamies uz mūžīgajiem apļiem un to saņemam atkal un atkal un atkal. Un tieši šeit sākās šis moments, kad mēs varam teikt, ka mums ir pasīvais ienākums. Un šeit vairs nav jāuztraucās, ka jūs esat ieguldījis naudu kādā finansu kompānijā uz procentiem un ar bailēm, ka tu rītu skatāties, vai kompānija strādā vai nestrādā vai ir aizvērusies. Šeit šī nav nauda no jūsu kabatas. Tās ir dāvanas, ko cilvēki jums ir uzdāvinājuši, tas ir pirmkārt, otrkārt, jūsu brīva izvēle, līdz kuram līmenim jūs ejat un kā jūs pats kustaties šī kustībā, tā ir tikai vienīgi jūsu izvēle, bet viņa jums piedāvā milzīgas iespējas kļūt finansiāli neatkarīgam, uzlabot savu dzīvi, uzlabot miljoniem cilvēku dzīves, ja, un darboties kopā visiem, tātad veidojot labāku dzīvi visapkārt mums, ja? Jo Ubuntu pamat ideja ir tāda, kad es nevaru būt laimīgs, ja man apkārt cilvēki ir nelaimīgi. Es nevaru būt, ja apkārt nav cilvēku man, ja? Un tieši šī ir pamat jēga šai te Ubuntu kustībai, ja?
Lūk tā, tas arī būs pagaidām viss. Paldies, ka esat pievienojušies, ka jums ir interesējis uzzināt vairāk par mūsu kustību. Un es būtu priecīgi, ja es varēju izskaidrot algoritmu ideju un darbības principus. Ja, ja jums ir jautājumi, noteikti sazinieties ar personu, kas jums iedeva šo informāciju, un mēs palīdzēsim jums atrast visas atbildes. Un noteikti aicinu pievienoties mūsu informatīvajām grupām sociālajos medijos un, protams, telegramā, un jūs būsiet pilnīgi par visu informēts, jūs varēsiet telegramā uzdot jebkuru jautājumu, un cilvēks, kurš zinās, uzreiz jums viņu atbildēs. Tādā veidā jums būs daudz vienkāršāk pieņemt lēmumu pirmkārt, un otrkārt, tad, kad jau jūs darbosaties, zināt visu, kas notiek mūsu kustībā. Jauku jums dienu, esiet laimīgi, un uz saredzēšanos mūsu kustībā iekšpusējā, un pagaidām tā, viss to labāko.